Ja balkons pārbaudē atzīts par bīstamu, tad jāizvēlas starp tā demontāžu un remontu darbiem, ko veikt pašu dzīvokļu saimnieku spēkiem, ir teju neiespējami. Par remontu jāvienojas visiem mājas iedzīvotājiem un arī jāmaksā visiem, jo balkoni ir mājas kopīpašums. Ja tie būtu iebūvēti mājā loģiju veidā, katrs nestu atbildību par savu. Ir kaimiņi, kas teikuši, kam ir kaut kas drūpi, jā. Tādi viņi ir. Tā ir viņus izgatavojuši un tādā agresīvā vidī viņi atrodas, un tas viņus bojā, ko tur izdarīt. Viena daļa nāksies ar laiku nogriezt. Remonts ir nesamērīgi dārgs būtībā, un es uzskatu arī garantija tam, ka viņš pēc tam stāvēs nav nekāda, ka gadi 5 un viņš atkal sāks drupt. Tur jāizrēķina tas samērīgums, vai tas ir to vērts. Kaut kur uz 1500 eiro izmaksā viena balkona. Un ja viņi ir, cik mums tur sanāk, ja, kaut kādi 50 tūlu tam, ja, tad tas ir nesamērīga summa. Māja tad ir citas vajadzības, ko par to naudu var izdarīt. To, ka balkoniem nepieciešams remonts, māju iedzīvotāji apzinās, un daudzas no balkoniem arī pašu spēkiem centušies labot. Caurums, pa kuru redz zemi, ir arī 4. stāva iedzīvotāja Valda Bērziņa balkonā. Man bailes būtu iet tā, viens varētu uziet tā veļu, kad uzskatu tā ar. Bet, izmantojot, bet tā ļoti uzmanīgi. Ļoti uzmanīgi, jā. Un ko jūs sakat, ja to balkonu jāremontē? Jāremontē obligāti. Un es, cik esmu bijis arī, diezgan bieži braukāju uz Valmieru, ja? Tur ir tiešām kolosāli atjaunotas mājas, ir renovēts, viss ir balkons, cik tas maksā, vai tas, gan saka, tas tāds modes kliedziens ir tās māju renovēšana. Pa priekšē būtu arī jāsataisa, varbūt neesmu tur pagrabos bijis, sataisīt pa priekšu siltumus visus kārtībā, lai tas siltums no pagraba neplūst ārā. Un tad pārējo lēnā garā taisīt tālāk. Par šo ēku apsaimniekošanu līgums slēgts ar Sijā Alūksnes namu. Šis uzņēmums arī nes atbildību par ēkas drošību un stāvokli, tāpēc arī ierosinājuši balkonu pārbaudi. Vienlaikus gan apzinās, ka vienoties ar iedzīvotājiem un situāciju risināt uzreiz būs grūti, bet šis ir solis uz to, jo atzinums sniegs informāciju par nepieciešamajiem darbiem un finanšu ieguldījumiem. Mēs varam ar šādu atzinumu darboties gan no būvnieciskā viedokļa, gan arī lemt par šiem jautājumiem dzīvokļu īpašnieku kopsapulcēs. Pārbaudi veikta vairākām daudzdzīvokļu mājām un ievērots, ka kritiskā stāvoklī esošie balkoni parasti ir, ja ne tieši līdzās, tad vienā mājas pusē, kas liek domāt, ka pie to sadrupšanas vainojami laikapstākļi. Sijā Alūksnes nama būvdarbu vadītāja palīgs Uldis Bumburs norāda, ka mājām, kas celtas 70. gados, arī izmantotie materiāli nav tik kvalitatīvi kā šobrīd pieejamie. Bet pie tā, ka balkoni dažviet nolietojušies vairāk, vainīgi mēdz būt arī paši iedzīvotāji. Cilvēki pieļauj daudz kļūdas, izvieto linolejas paklājas uz balkoniem, kas, teiksim, tajā brīdī iekonservē to ūdeni, un balkons tiek piesātināts ar ūdeni. Kā rezultātā arī rodās sāk betons atsvāņoties, kā arī notiek tā, teiksim, bojāšanās. Vienoties par iespējamiem balkonu demontāžas vai remonta darbiem paredzēts pēc tam, kad šonedēļ daudzdzīvokļu nama apsaimniekotājs Sijā Alūksnes nami saņems oficiālu atzinumu par balkonu stāvokli.